Nu, ko, mums padomā vēl arī kāds muzikāls pārsteigums, bet jau no cita žanra. Bet, kā saka, ir tādas labi pārbaudītas vērtības, kas nekad nepazūd, vai ne? Nu, uz brīdi gan pazuda, bet nu ir atgriezušies. Šovasar uz mūzikas skatuves atgriezusies leģendārā grupa Zodiaks, komponistam Jānim Lūsānam atkal apvienojot savu laiku populāro duetu Zigfrīdu Muktpēlu, Maim Lūsānu un ģitāristu Aivaru Gudro. Un dodoties atvadu koncertu turnejā pa Latviju. Jā, 45 gadus kopš grupas dibināšanas pēdējo reizi vienotā programmā izskana kosmiska instrumentālā mūzika un tautā mīlētās Zodiaka dziesmas. Ar šiem koncertiem grupas mūziķi nolēmuši pateikt lielo paldies saviem ilgadējiem faniem un līdzjutējiem. Un ar mums kopā studijā šodien ir Zodiaka mūziķi Maija Lūsēna un Zigfrīds Muktpāvels. Labrīt! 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 Redzēt pie mums. Sakiet, lūdzu, vai jūs arī vēl tādu dziesmu svētku Viļņa varbūt esat? Es noteikti. Vēl mostos tā varētu teikt. Kā tas bija? Jānim Lūsēnam bija jāpacenšās īpaši un jāpierunā jūsu šo atkal kopā sanākšanu vai arī grupa jūta, ka ir palicis nepateikts kaut kas un ļoti labprāt sanācāt šo? Atklāt sakot, man bija jāpierunā Jānis Lūsēns un tad... Tad mēs runājam, ka bez mājas tas nevar notikt nekādīgi, un tas brīdis ir pienācis. Ne, daži koncerti, mums jau trīs koncerti ir bijuši, un tas pirmais stress jau ir tā kā garām, jo pēc tik daudz gadu klusēšanas jau bija arī bažas, kā tas viss notiks. Nu, māja kā bija? Man bija kā sapnī, satikāmies atkal. Man tie bija tā kā vitamīni. Jo, nu, tas bija tiešām... Satriecošas emocijas, pārdzīvojums ļoti liels par to, ka varēja atkal pēc tik ilgiem laikiem uzdziedāt kopā visiem tik zināmas un mīļas dziesmas. Un galvenais tas, ka bija tāda sajūta, ka vispār tas milzīgais laika posms nemaz nav bijis. Mēs vienkārši satakāmies tā, it kā mēs vispār nebūtu šīrušies nekad. Jā. Mai, bet vai uz to pirmo soli jūs arī bija jāpierunā, vai jūs bijat gatavi uzreiz mēs tiesīgi? Nē, man nevajadzēja pierunāt. Es uzreiz pateicu, jā, kad man piezinīja producents Aigars Dinsbergs. Jā, es pateicu, ka es esmu mieru. Šī tiek saukta par atvada tūri, atgriezušies, lai atvadītos. Kāpēc atvadas? Mūsdienās 45 gadi, ja, tas grupai patiesībā tikai tāds brieduma laiks ir. Un varbūt arī, ka šī tūra iedvesmos uz kādiem jauniem projektiem. Saprot, uz ko iedvesmos, to neviens nevar zināt. Bet, protams, dzimšanas apliecības runā pašas par sevi un ģimenes ārsti arī tā kā dod mājienus. Bet nekad jau nesaki, nekad, kaut gan es domāju, ka tūre, kā tūre, man šķiet, ka tā tiešām būs atvada tūre, jo ja varbūt kāda atsevišķa koncerta vai kaut kas tāds, nu, mēs paliekam veci, nu veci, saprot. Un tas bija, atkal sakot, tik komplicēti visu to, lai vispār saņemtos uz to. Un te man jāsaka tiešām tāds izbrīns un paldies tiem cilvēkiem, jau Aigaru pieminēja, kas vispār to uzņēmās. Jo tie koncerti ir tik grandiozi, ka godīgi sakot, mums tādi arī mūsu ziedu laikos tādi vienkārši nav bijuši. Tad tagad vienkārši milzīgi skatus, viss puķis un končes. Un publika. Publika dzied līdz, jā, un arī cilvēki, kas vispār tanī laikā nemaz vēl nebija dzimuši, ja, kad mēs jau festivālā Liepājas Dzintars koncertējām mūs novērtēja ļoti augsti. Ja. Cilvēki nemaz vēl nebija dzimuši, viņi nāk uz koncertiem, viņi to stāsta. Ja, kad mums vecāki mācīja un rādīja jūsu dziesmas, un mēs ar viņām esam dzīvojuši un izauguši, mums ļoti patīk un paldies jums. Ja. Tā kā es gribu pateikt ļoti lielu paldies tiešām visiem, visai Latvijas tautai. Bet tas patiesībā jau tikai kārtējo reizi apliecina to, cik ārkārtīgi laikam pārstāvoši ir mūzika, un šajā gadījumā tā ir Zodiaka mūzika. Jā, tā ir tāda milzīga varena vērtība. Jā. Tieši tas pats, kas arī notika ar dziesmu svētkiem,
nu, tūlīt te patās atpakaļ, ja, kad bija tāda milzīga sajūta, kopības sajūta, ja, ka cilvēki visi, kas bija Meža parkā un arī pie televīzijas ekrāniem, ja, ka pats galvenais bija tāda sajūta, ka man ir jābūt tur, man tur ir jābūt, tā ir tā kopība visai tautai kopā. Ja? Un mums tagad ir jāceņšās šajā nedēļā un arī nākamajās mūsu tūrē, mūsu koncertos turpināt to. Un tiešām tas tā arī notiek, ja? Kad es sajūtu, kad ir milzīga tāda nu, saliedēšanās. Ja? Cilvēks saliedējas, mūzika saliedē, viņa apvieno cilvēkus. Ja? Jā, Zigfrīd, par Zodiaka mūzikas formulu domājot. Vai toreiz, kad tā mūzika radās, vai varbūt tā gāja pat kādu soli priekšā savam laikam? Nu, visu laiku ir gājis priekšā, tāpēc, ka man tad ir muzikāli jāsaka, viss kodos ir komponists Jānis Lūsēns, un šajā tūrē arī Zodiaks izpild ne tikai dziesmas, bet arī to instrumentālo mūziku, ko jūs šeit raidījuma vadītāji neesat piedzīvojuši pirmavotā, bet mēs veci esam. Nē, nu ir daudz cilvēku, kas to atcerās, protams, bet konceptā skan tiešām gan instrumentālā, tas kosmiskais Zodiaks, gan arī tās dziesmas. Protams, ka uz tām dziesmām pavēlkās visi, bet paklausīties to, kā ir skanējusi tā instrumentāla mūzika, to neviens nekad nav dzirdējis. Tā es starp citu ne tikai atvedu, bet pirmā tāda tūra, jo tāda mūzika nekad netika spēlēta. Tā kā tas viss ir tādā ļoti lielā garā koncertu programmā salikts, bet, nu, protams, Jānis Lūsēns, nu, viņš kā komponists, nu, kurai grupai vēl, cik tad ir palikuši tāds, kuri ir profesionāli komponisti sirdī, vai ne? Diemžēl Mārtiņš Brauns vairs nav ar Niku, vai ne? Un, nu, Pērkons vēl turās, vai ne? No vecās gvardes tā riktīgi kopā. Nu, tā tas ir. Tie laiki mainās un aiziet. Dažam labam gribās atcerēties. Un tad nu, te mēs esam, jā. Un ļoti skaisti Jānis arī ir šoreiz izaranžējis arī mūsu back vokālam partijas. Tiešām ļoti, ļoti, tas viss tik ļoti organiski arī, kā saka, ieiet tajā muzikā, ko mēs kādreiz dziedājam tikai divatā ar Zigfrīdu. Ja? Tas ir tā ir milzīga liela krāsa arī. Ja? Un tas, kad viņi visi ir jauni, viņi ir visi ir ļoti labi dziedātāji un kopā ar viņiem ir burvīgi strādāt. Un es esmu ļoti priecīga, kad arī šajos koncertos uz skatuves ir mans dēls. Jānis Lūsēns juniors, viņš ir basģitārists šeit, un arī programmētājs, kā tas saucās, ritma sekcijas programmētājs, kā tas ir latviski. Bet galvenais iedomājums, mēs dziedāsim duetā joprojām tādu jēdzienu. Dueti, man liekas, vispār cilvēki ir aizmirsuši, bet mēs to darīsim. Jā. Kur tad jādodas, lai dzirdētu duetu? Pirmie koncerti ir notikuši un atsauksimies no Jelgavas. Mēs visu nenosauksim, bet nu šo nedēļu jau Jēkabpils, pēc tam Talsi, Alūksni, nu tā, es domāju, tie, kas Saukrast, cik grib Valmiera. Redzēt, tie visi atradīs tos koncertus. Nu, tā kā nav jau nemaz tik daudz, vairs tik kādi, man liekas, desmiti palikuši. Tā kā. Atvadu smilšu strīpa tiek vilkta diezgan strauji. Kā jūs teicāt, koncerti tik grandiozi, kāds Zodiaks vēl nav pieredzējis. Pilnīgi noteikti. Tā kā tas noteikti ir vēl viens arguments, kādēļ doties, kādēļ satikt. Un arī Dzintar koncertzālies, es atvainojos, ka jūs pārtrauc. Ar citu Zodiakam pa visu šo te ilgo laika mūžu, ja tā būs pirmā reize, kad mēs uzstāsimies Dzintar koncertzālē. Zodiaks nekad nav uzstājies tādā sasāvā. Tā sanāk, jā. Nu, redzēt, pirmā reize arī jums kaut kam. Jā.